Labrīt, mīļie draugi! Priecājos jūs visus redzēt šajā jaukajā dienā, kad mēs atkal varam būt kopā un jūs varat pavadīt kopīgi šo meditācijas vai kontemplācijas dienu. Un mēs esam pēc tādas jau senākas tradīcijas šajā mūsu draudzē. Mēs iesākam šo dienu ar tādām dažām pārdomām no manas puses. Drīzāk tas ir tāds mēģinājums noskaņoties uz tā viļņa, ko jūs paši šodien piedzīvosiet un darīsiet, un tad jums būs lielākumties laiks pašai klusajai lūkšanai vai meditācijai, un tad mēs ar jums vēl tiksimies vēl vienreiz jau dienas izskaņā, kad mēs pulcēsimies uz kopīgu svētā vakarēdienu svētbrīdi. Lielāko daļu no jums es labi jau esmu redzējis un pazīstu, ja kāds vēl nezina, es esmu Ingols Paičs, viens no šīs draudzes mācītājiem, un vēlreiz man ir liels prieks, ka jūs esat šodien šeit. Tādām nelielām ievadu pārdomām, pirms jūs dodaties šajā ļoti interesantajā ceļā, kas ir kontemplācijas diena, es gribētu atsaukties uz vienu psalmu citātu. Daži no jums varbūt esat dzirdējuši no manis to jau, bet pie tiem cilvēkiem, kas nodarbojas ar meditāciju, atkārtošanās nav tas sliktākais, kas var notikt. Mēs zinām, ka ir lietas, kuras mums ir jāiestrādā sevī atkal un atkal no jauna. Un tas ir viens tāds ļoti man mīļš citāts, ko es izlasīju pagājušajā gadu kā vienu no lozunga vārdiem, kā vienu no tādiem pārdomu tekstiem. Tas bija kaut kad vasarā vārdi no psalmiem, kur ir sacīts tā, kas paļaujas uz to kungu, to apņem žēlastību. Kas paļaujas uz to kungu, to apņem žēlastību. Un es gribētu šajā rītā vēlreiz mazliet jums ielikt akcentus un atgādināt, jo šie vārdi ir tādi ļoti, man liekas, precīzs kopsavilkums tam, ko mēs vēlamies arī meditācijas gaitā piedzīvot un sasniegt. Ļaujiet man atgādināt, ko mēs saprotam ar šiem lielajiem vārdiem un jēdzieniem, kas šajā īsajā psalma teikumā ieskanās. Un tas pirmais vārds ir tas kungs vai dievs. Un es gribētu uzreiz jums vēlreiz atgādināt, ka mēs kristīgajā izpratnē, tad, kad mēs runājam par Dievu, mēs nerunājam par kaut kādu objektu vai būtni vai priekšmetu ārpus mums, kaut kur augšā debesīs, kaut kur citā realitātes sfērā. Mēs nerunājam par kaut ko, kas vietām ir klātesoši un vietām nav klātesoši, par kaut ko materialistisku tikai nu, tādās kaut kādās īpašās garīgās kategorijās. Bet, kad kristieši mēģināja definēt, kas Dievs ir, viņi vienmēr lietoja vienu vienīgu veidu, kā to izteikt. Proti, viņi sacīja, Dievs ir visas pasaules radītājs. Saprotiet, kā gribiet. Proti, mēs dažādos laikmetos dzīvojam ar dažādiem priekšstatiem par to, kā šī pasaule ir tapusi un veidojusies, un ļoti daudz, ko no tā mums var iemācīt zinātnieki un zinātnes atziņas. Bet jūs jūtat šajā definīcijā, ka Dievs ir tas, kas ir radījis šo pasauli. Ar to mēs pasakam, mēs īstenībā nevaram tā līdz galam definēt vai ieskatīties tajā, kas Dievs ir, kas ir šis lielais noslēpums. Bet mēs sakam, ka mēs ticam un jūtam un esam pieredzējuši, ka visa šī esība un visa pasaule, kuras daļa arī mēs esam, viņa ir kaut kā daudz lielāka, dziļāka un plašāka izpausme. Respektīvi, šī pasaule liecina par kādu bezgalīgu potenciālu, kurš sevi ir izpaudis vienā ļoti konkrētā veidā, un šis konkrētais veids ir taisība, kuras daļa mēs šobrīd esam. Ar šo mazliet sarežģīto filozofisko domu es gribu jūs noskaņot uz to, ka Dievs ir klātesošs pilnīgi visās lietās. Tas nenozīmē tā primitīvi sacīt, ka jebkurš krēsls un jebkurš priekšmets, kas ir mūsu rokās, ir Dievs, tādā atkal primitīvā izpratnē. Bet tas nozīmē to, ka mēs sakam, ka visa šī esība ir dziļumos absolūti vienota. Viņa nāk no viena konkrēta dziļa avota. Viņa izpauž kaut ko, ko mēs vārdos nevaram izteikt vēlreiz, bet ko mēs varam piedzīvot un sajust savā ikdienas gaitā. Un tāpēc, tad, kad mēs sakam, ka mēs paļaujamies uz to kungu, mēs paļaujamies nevis uz kādu, kurš tagad atnāks no malas un visu mūsu vietā izdarīs, bet runa ir par kaut ko pavisam citu. Runa ir tieši par to, ka mēs mācamies sajust šo
dievišķo klātbūtni arī visparastākajās lietās, arī tajās situācijās un norisēs, kas pirmajā brīdī mums varbūt liekas ļoti nepareizes, ļoti sarežģītas, ļoti grūtas, tādas, kuras mēs negribētu piedzīvot. Mēs mācāmies saprast, viss šajā pasaulē veido vienu lielu kopainu. Un pēc senas kristīgas pārliecības, draugi, tā ir tā galvenā problēma, ka tad, kad mēs skatāmies uz lietām fragmentēti atsevišķi, tad, kad mēs skatāmies uz atsevišķiem notikumiem vai atsevišķiem cilvēkiem, tad vienmēr mums ir iespēja izdarīt tādus radikālus spriedumus un teikt, tas ir labs un tas ir slikts un liela taisnība mums ir. Bet tad, kad mēs paskatāmies uz kopainu no tādas plašākas skatu punktu, tad tas atklājās pavisam savādāk. Nu, tas ir kaut kā mazliet līdzīgi, piedodiet par tādu primitīvu salīdzinājumu, ka jūs ieiet mežā. Jūs esat normāli cilvēki, jūs ieiet mežā, tad jūs visticamāk jutīsiet, ka mežs tā ir laba lieta. Nu, tas ir kaut kas tāds labs, tas ir kaut kas tāds interesants, dziļš, skaists, vērtīgs. Bet jūs jau zināt, ka mežā nepārtraukti notiek visādas lietas, un tur viens otru apēd, un tur ir tāda nepārtraukta cīņa par lietām, vai ne? Un ja jūs sāktu pievērst uzmanības ļoti atsevišķām detaļām, jūs teiktu, šī lieta nav laba. Tas, ka tur stārķis apēda to, es nezinu, vai viņš mežā vārda sēd, bet tas, ka tur kāds kādu apēda, tas jau it kā nebija pārāk labi, lai gan no otras puses, kāpēc tas ir slikti, jo tas, kurš apēda, tam bija labs notikums, vai ne? Viņam bija vakariņas, bet tas, kuru apēda, tam tas bija drausmīgs notikums un tā. Un tad mēs sākam sadalīt to veselumu atsevišķos elementos, un jo mēs viņu sīkāk sadalam, jo mums ir grūtāk izdarīt galējo vērtējumu, kas tad ir labi, kas tad nav labi. Un tāpēc viena no lielajām mākslām ir saprast, ka ir lietas, kuras mēs varam saprast tikai tad, ja mēs ieraugam to dziļumu, ja mēs ieraugam to, ko kristieši sauc par radītāju. To, kura izpausme vēlreiz atkārtošu, ir viss tas, kas mums apkārt ir. Dievs ir kaut kas, ko mums ir ļoti grūti ar prātu saprast. Viņš ir klātesošs pilnīgi visās lietās un vietās. Un ja mēs kādreiz runājam par viņa tuvumu vai tālumu vai viņa ienākšanu cilvēkā, mēs runājam galvenokārt par to, cik lielā mērā mēs spējam vai nespējam šo viņa klātbūtni apzināties. Tanī brīdī, kad mēs apzināmies, tanī brīdī, kad mēs pieslēdzamies šim faktam, šim dziļuma faktam, ka realitāte ir vienota, tanī brīdī mēs varētu sacīt, mēs esam Dieva tuvumā vai viņš ir pienācis mums tuvu. Mēs sākam viņu saprast, mēs sākam viņu piedzīvot. Jā, tu gribēji. Sanāk, ka šī teikta pasaule, zinām, arī tās Dieva turpinājums tikai dzīvākā līmenī. Kaut kādā ziņā, tu nevari nekā no tā izvairīties, kad es saprotu, ka kristīgā teoloģija vienmēr mēģina ievilkt to robežu un sacīt, ka radītājs ir kaut kas viens un radība ir kaut kas pavisam cits. Un ar to mēs gribam tiešām pasvītrot to, ka neviens no mums, mēs neesam Dievs. Šī vārda tādā atkal pagāniskajā nozīmē, ka lūk, kā es gribu tā notiek, es esmu kaut kāda tāda nemirstīga dievišķa būtne, šī vārda tādā primitīvā nozīmē. Tā, protams, tas nav. Bet jā, visa šī pasaule izpauž Dieva darbus, visa šī pasaule izpauž viņa būtību, bet tai pašā laikā neviena konkrētā lieta pati par sevi atdalīta no veseluma to, kas ir dievišķais potenciāls, līdz galam parādīt nevar. Tas ir tā kā, kā lai pasaka, vai ne, šī pasaule ir tikai daļa no tā potenciāla, kas mums ir radījis un veidojis. Ja? Bet jā, savā ziņā viņa ir Dieva, kā jūs teicāt, turpinājums, bet ne tādā nozīmē, ka otrs Dievs, bet tādā nozīmē, ka Dievs mūs ir radījis un veidojis un viss no šī viena avota plūst. Ja? Tas salīdzinājums varētu, lai jūs saprastu, tas salīdzinājums varētu būt tāds, ka jūs iedomājaties, ir ūdens, ir kaut kāds milzīgs okeāns, kurš, piemēram, atdziest kādā brīdī. Un tad vienā brīdī tajā okeānā parādās ledus gabals. Un no vienas puses tas ledus gabals nav tas pats, kas okeāns. Un no otras puses, protams, ka viņš ir cēlies no tā un ka viņš kaut kādā ziņā ir tās. Ja. Tā kā tie ir tādi ļoti grūti salīdzinājumi, bet viņi mēģina mums pateikt, ka visa šī realitāte ir vienots veselums. Bet ļaut man visu vēl paiet uz priekšu un sacīt, tur ir vēl daži vārdi, ko es gribu paskaidrot. Un viens no tiem vārdiem ir, kas paļaujas uz to kungu. Ko nozīmē paļauties uz Dievu? Kas tas ir paļāvība uz Dievu. Un šeit mums ir atkal divas iespējas, kā mēs to varam saprast. Tā viena iespēja ir, kā bieži cilvēki to saprot, ka es paļaujos, ka beigu beigās
Dievs izdarīs visu tā, kā es gribu. Nē, nu jūs saprotat ideju, ja? Nu šobrīd ir ļoti slikti un es pats jau labprāt visu pats nokārtot. Bet nu es pats nevaru un tad es lūdzu Dievam, lai viņš to izdara. Un es paļaujos, ka gan jau viņš izdarīs. Nu kaut kā viņš lēni to dara, bet nu es turpināšu lūgt un es paļaušos, ka beigās lietas notiks tā, kā es gribētu notikt. Un ļoti daudz cilvēku šādā veidā pasniedz ticību un šādā veidā arī saprota ticību. Proti, ka tas ir tāds savu veidu barteris, vai ne? Mēs uz tur apliecinām lojalitāti Dievam un lūk, viņš ir ļoti priecīgs par to un rezultātā viņš pretī mums dod to, ko mēs gribam. Un mēs paļaujamies, ka beigās tieši tā arī būs. Un, protams, esam mazliet vīlušies, ja tas viss aizkavējis vai, kas ir vēl trakāk, kādreiz nenotiek tā, kā mēs gribam. Bet redziet, tā nav paļāvība. Tā nav paļāvība, ka mēs sakam, ka es ticu un ceru, ka beigās viss būs tā, kā es gribu. Bet tas, ko patiešām bībliski mēs saprotam ar paļāvību, tā ir pavisam cita lieta. Un tā paļāvības būtība ir tajā, ka es esmu daļa no atkal no viena milzīga procesa, kur Dievs radītājs ir veidojis šo pasauli. Un daudzas lietas es šajā pasaulē nespēju saskatīt, lūk to kopainu, to dziļumu. Es nevienmēr spēju saskatīt, es nevienmēr spēju atrast tūlītējas un ātras atbildes, kāpēc lietas notiek tā, kā notiek, un kā man viņas saprast, un kur man viņas ved. Bet es mācos saprast, ka bēdējā nozīmē šis process ir no vienas puses vienīgais iespējamais, bet no otras puses kaut kādā nozīmē viņš ir labs. Tajā dziļajā pēdējā nozīmē es esmu daļa no dzīves, kura ir laba. Mēs šeit, miļie draugi, beigās tāpēc esam un sēžam un varam būt, ka tā realitāte, kuras daļa mēs esam, kas mūs ir radījusi, kas mūs ir veidojusi, ka šī realitāte ir mums pozitīva. Draugi, ja viņa būtu tāda, kas negrib tādus, kādi esam mēs un kā, kas esam mēs, tad mēs šeit nebūtu. Ja? Vispār dzīvība uz zemes, nu tā arī tīri tehniski dzīvība uz zemes pastāv, tāpēc, ka ir absolūti ideāli apstākļi. Salīdzinājumā ar to, kādi visādi varianti varētu būt. Šeit ir tā vieta, kura ir tik labvēlīga dzīvības esamībai, ka beigās šī dzīvība šeit ir attīstījusies un var būt. Un līdzīgi tas ir ar to realitāti, kuras daļa mēs esam kopumā. Paļauties tas nozīmē nevis gaidīt izmisīgi pazīmes, ka patiešām notiek, vai tūlīt notiks, vai jau tūlītais stūra nāk tas, ko es esmu ieplānojis un gribu. Bet paļauties nozīmē saprast, ka šajā dzīvē ir visu laiku līdzsvars starp to, ko es daru, ko es plānoju, ko es gribu. Un, protams, es piedalos tādā veidā pie šīs realitātes. Bet no otras puses, mana dzīve ir ne tikai tāpēc, lai es šo pasauli pieskaņotu sev, bet šī dzīve man ir domāta tāpēc, lai tā mainītu mani. Labi, tad ideja, ka ir kaut kādas lietas, kas man ir jāizdara un man ir jāizmaina šī pasaule, šaubu nav. Bet no otras puses es dzīvoju šai pasaulē tāpēc, ka šī dzīve ir kā tāda augsne, kurā es kā sēkla, kā kaut kāds augs, vai tam līdzīgi varu augt un tapt un veidoties. Un kaut kādā ziņā tā realitāte grib ietekmēt mani un veidot mani arī visu mūžu garumā. Un tas nozīmē, ka, jūs saprotat, labas ir ne tikai tās lietas, kuras es saprotu, kuras pats es esmu gribējis, kuras šobrīd man ir patīkamas, bet varbūt labas ir arī tās lietas, kuras es šobrīd nesaprotu, kuras šobrīd es negribu, kuras šobrīd man nav saprotamas. Labas tādā nozīmē, ka man ir jāskatās, kurp man viņas ved, kurp viņas mani ved, kurp viņas rāda. Un šeit precīzs formulējums tam, ko nozīmē šāda veida paļāvība uz Dievu to kungu, ja, ir pie apustuļa Pāvila, kurš kādā vietā ļoti skaidri saka, ka tiem, kas mīl Dievu, visas lietas nāk par labu. Un viņš šeit nerunā par to, ka tiem, kas ļoti, ļoti mīl Dievu, tiem tad Dievs visas lietas dara labas. Bet viņš runā par to, ka tie cilvēki, kas skatās dziļāk par virspusi, viņi pamana vienu ļoti interesantu lietu, ka dzīvē nāk priekšā ļoti dažādas pieredzes, kuras mēs nemūžam neizvēlētos, ja mums vienkārši pajautātu, vai tu gadījumā negribi kaut ko tādu piedzīvot.
Mēs teiktu, nē. Bet tad, kad tas notiek, un tas nav vienkārši, bet tad, kad tas notiek, tad, kad mēs izdējam tam visam cauri, mēs varam sacīt, tā ir ļoti vērtīga lieta. Mēs beigu beigās esam kaut ko ļoti labi piedzīvojuši. Tātad tā paļāvība ir nevis uz to, ka vienmēr notiks labas lietas pēc tā mūsu cilvēciskā vērtējuma, tehniskā šī brīža vērtējuma, bet mūsu paļāvība ir uz to, ka dzīve un šī pasaule ir tā veidota, tas avots ir tā sevi izpaudis un turpin izpaust vislielākajos sīkumos un visglobālākajos procesos, ka beigu beigās tas mūs ved pretī pozitīvam mērķim. Tā paļāvība tā tad ir, ka es gribu ar vērību un atvērtību skatīties šajā pasaulē un mēģināt saprast, kurp lielā plūsma, lielais process mani vada. Un man liekas par to runāt tad psalma otrā daļa, tātad, kas paļaujas uz to kungu, tos vai to apņem žēlstība. Un vēl viens ļoti svarīgs vārds, ko esmu jau dažos kontekstos skaidrojis meditācijas vakaros. Hesed nozīmē situāciju, kad kādam tiek iedots vairāk, nekā viņam pienākas. Tātad ir mūžīgais salīdzinājums ar trim saimniekiem, ko esat daži no manas daudzies dzirdējuši. Netaisnais saimnieks, ja viņam ir jāiemēra trīs mēri graudu, ko kāds no viņa ir nopircis, tad viņš paņem to savu mēru un viņš tur apakšā iesmērē kaut ko lipīgu. Rezultātā viņš iebrauc maisā ar šiem graudiem, viņš nolīdzina ar strīķi līdz ar malām šo vienu mēru, viņš iebar otram maisā, bet tur ir pielipuši graudiņi apakšā. Bet to mēs nepamanām, mēs ņemam vēlreiz, mēs iemēram atkal otru mēru graudus iekšā, un rezultāts ir tāds, ka mēs esam iemērījuši mazāk, nekā patiesībā no mums tika sagaidīts. Un tas ir, kas ir netaisnība. Savukārt taisnīgums vai taisnība ir tas brīdis, kad mēs dodam katram tik, cik tas tam pienākas. Mēs dodam katram to, kas pienākas, un tik, cik pienākas. Tas ir kaut kāds taisnīguma ideāls. Katrs saņem tā, kā viņam pienākas, kā viņš ir pelnījis. Bet, lūk, ir saimnieks, kurš savu mēru nemaina, un tad, kad viņš iebrauc maisā un izvelk to laukā, tad virs tā kausa ir neliela kaudzīte, un viņš ar tavu savu strīķi to nenolīdzina. Bet viņš ar visu to nelielo kaudzīti iebēr maisā trīs mērs. Un šie nelielo kaudzīti ebreji dēvēja par hesed. Tātad tā ir žēlstība. Tam nav nekāda sakara ar žēlumu, nožēlu, kaut kādu žēlošanu. Lai gan tas arī tā var būt. Nu, var tā būt, ka tur, teiksim, sirds laipnības dēļ es tam vienam cilvēkam iemēru vairāk. Bet hesed vai žēlastība, kas Bībelē tiek bieži lietot šis vārds, nozīmē dāsnumu. Es nozīmē to, ka mēs pieredzam tātad vēlreiz, ka kāds mums iedod vairāk, nekā mēs esam gaidījuši un gribējuši. Dievs ir dāsns, viņš nav knaps, viņš pat nav tikai taisnīgs, nu tādā ziņā, ka tev vispirms jānopelna un tad tu saņem. Vai vēl trakāk tu pelni un nesaņem, ja, viņš būtu netaisnis. Bet viņš pat nav taisnīgs, viņš ir ar žēlistību pilns. Lai jums palīdzētu, vai ne latīniskais vārds, atbilstošais vārds ir grācija. Grācija, kas no kā ir celies vārds graciozitāte, grācija. Un tas nozīmē, ka tu savās kustībās un savā izpausmē esi cēls. Tu esi tāds, kas esi gatavs darīt labu. Lūk, tas, kurš paļaujas uz to kungu, piedzīvo, ka to apņem žēlistība. Tas pēkšņi pamana, citiem vārdiem sakot, un piedzīvo to, ka dzīvē ar mani notiek labāk, nekā es īstenībā varētu to gaidīt. Bet man ir jāiztur tas grūtais periods, tas brīdis, kur mans prāts un manas sajūtas un vispārējais man signalizē, ka kaut kas galīgi nav labi. Un ka man ir jābēg kaut kur prom, un es nedrīkstu te palikt vairs nevienu mirku. Es to jums stāstu tāpēc, draugi, ka tas ir ļoti precīzs, manuprāt, meditācijas ceļa apraksts un tāda pieredze. Ar ko meditācija atšķiras no daudzām citām garīgām praksēm? Pirmkārt, meditācijas laikā mēs necenšamies neko panākt. Mēs necenšamies pietuvināt Dievu vai tik tuvāk Dievam.
Mēs necenšamies arī, un to es ļoti jūs aicinātu arī šajā dienā, nepārvērtiet meditēšanu par tādu ļoti primitivizētu instrumentu, kā tur, nezinu, iegūt mieru, relaksēties vai pasakot Dievs vēl kaut ko tam līdzīgi darīt, ja, ko mēs, protams, reklāmas rakstos par to vien tiek runāts, cik lieli benefiti ir no meditācijas. Bet kas ir tas trakums, nevienu no šiem benefitiem cilvēki neseņem gandrīz, ja viņi visu laiku domā par to. Respektīvi, ja tas mērķis man tagad ir nomierināties, tad es esmu satraukts, jo nav nevienas pazīmes, ka es nomierinos. Un finālā es redzu, ka laiks jau iet un diena jau pusē, un visi mani mērķi nav sasniegti, un rezultātā man ir liels nemiers un liels uztraukums. Meditācijā mēs nemēģinam kaut ko panākt. Mēs meditācijā mēģinam pamanīt to, kas notiek. Tādā pozitīvā nozīmē, lūk, paļauties, ļauties kaut kādam procesam. Izjust, ka zem tā visa, ko mēs ikdienā daram, ir kaut kas, tā lielā plūsma, kas mums vienkārši veda savā ātrumā un savā veidā uz priekšu. Un tāpēc pie meditācijas retrītiem vai kontemplācijas dienām tā ir pati svarīgākā lieta, un es to gribu eksplicīti jums vēlreiz lūgt piedomāt pie tā. Ne sākt šo dienu ar kaut kādiem ļoti lieliem uzstādījumiem. Mūsu mērķis nav kaut ko specifisku panākt, un mūsu mērķis arī ļoti svarīgi. Nav, piemēram, panākt to, ko mēs piedzīvojām pagājušajā. Nu, atkārtot kaut ko, ļoti bieži cilvēki tā mēģina, vai ne? Toreiz bija tā, un es mēģināšu darīt to pašu. Nē. Katrs šis process ir absolūti unikāls. Un tas, ko mēs daram šīs dienas laikā, nu, ja es varu jūs tā vienkārši cilvēcīgi un personiski lūgt, mēs ļoti strikti pieturamies pie metodes, pie šīs disciplīnas, pie šī te ceļa. Un jūs zināt, Kaspars jums to vēl atgādinās droši vien pirms meditācijas posmiem, ka meditācijas apraksts jau ir absolūti elementāri vienkārši. Proti, ko mēs daram ir, mēs koncentrējamies uz to, lai mēs visu pirms ķermeniski būtu mierīgi, stabili, maksimāli ārēji nomierināti. Un mēs koncentrējamies uz to, lai mēs savu prātu un vērību un uzmanību noturētu šajā mirklī. Un ja jūs esat kādreiz dzirdējuši, ka cilvēki saka, ka meditācijas laikā mums ir jāmēģina tikt vaļā no mūsu domām, no priekšstatiem, tēliem, no visādām tam līdzīgām lietām, atgādināšu atkal drošības labad, ka runa nav par to, ka mēs izslēgtu savu domāšanu. Cilvēks nevar izslēgt savu smadzenes, un ja viņš viņus izslēdz, tas ir ļoti specifisks stāvoklis, bet tas nav gluži tas, ko mēs šeit gribam darīt. Bet stāsts ir par to, ka mēs apsēžamies, un mums nekad nav labi tur, kur mēs esam. Mums visu laiku ir prātā domas, kam ir jānotiek, kam bija jānotiek, kam būs jānotiek. Mums ir prātā domas par to, ka mums ir jātiek kaut kur citur, mums ir jābūt mierīgākiem vai enerģiskākiem, mums ir jātiek vaļā no mūsu depresijām vai no mūsu mānijām. Pilnīgi vienalga, visu laiku es nespēju būt tur, kur es esmu. Un meditācija saka, nomierinies, apsēdies. Pieļauj uz mirkli to, ka tu visu nevar izdarīt un ka tu visu nevar sasniegt. Un tā vietā mācies šo neparasto lietu uz mirkli ļauties tam plūdumam, bet ļauties nevis tādā nozīmē, ka tava apziņa vienkārši izslēdzās un tu tādā transā nonāc, bet ļauties tādā nozīmē, ka tu ļoti vērīgi un uzmanīgi esi klātesošs šajā mirklī un šajā vietā. Ir dažādas metodes, kā uzmanību var šai mirklī noturēt, ja? Jūs ļoti labi to zināt. Viena lieta, ļoti laba lieta ir, ka mēs, kā jau nu pat teicu, pievēršam uzmanību savam ķermenim. Ir sevišķi pirmajos meditācijas posmos, es sirsnīgi jūs aicinu īpašu uzmanību pievērst tam, ka jūs sēžat mierīgi. Un doma ir nevis tāda, ka es tagad saspringstu, jo es nedrīkstu kustēties, bet drīzāk otrādi tas stāsts ir par to, ka es apsēžos un es savus pasaku, Indu, nav nekāda iemesla. Tev tagad dīdīties un ņemties. Un patiesībā, ja tev ir tāda sajūta, ka tev tur vajag dīdīties un ņemties, tas nozīmē, ka tu nesēdi pareizi, tas ir numur viens. Bet numur divi, ka tavs prāts visu laiku atkal tev liek domāt, ka ja tu tagad piecelsies, nu tad gan būs labāk. Un tad dzīvē būs, tu būs laimīgāks. Tā nav līdz galam taisnība.
Un mēs mācāmies patiesi apsēsties. Es nevaru izteikt, cik tas ir svarīgi. Patiesi apsēsties. Daži meditēšanas meistari ir rakstījuši, ka ar to vien tu var sasniegt ļoti lielu apgaismību, ļoti lielu izpratni par lietām, ja tev izdodas mierīgi apsēsties, ķermeniski mierīgi. Pārbaudiet savu ķermeni īpaši sākumā, jo mēs tajā dīdīšanās procesā lieliski paslēpjamies no realitātes. Cilvēki lūk izklaidējas, viņi visu laiku kustās, viņi visu laiku kaut kur mēģina kaut ko mainīt savā dzīvē, un rezultātā viņi nepieslēdz tam mirklim, kas ir. Otra metode ir elpošana. Elpa vienmēr ir šajā mirklī. Ja es jūtu, ka manas domas ļoti klīst riņķi apkārt, es varu vienkārši mazliet pievērst vairāk uzmanības tam, kā es elpoju, mierīgi. Atkal mēģinam netaisīt nekādus speciālus eksperimentus. Tas ir ļoti grūti rietumu cilvēkam un vispār normālam cilvēkam. Vērot savu elpu, nevis viņu diktēt. Ja, visi cilvēki, kas pirmo reizi sāk meditēt, viņam saka, pavēro savu elpu, sāk smakt, tāpēc, ka viņi ievelk pa dziļu, un tad viņi vairs nezin, ko darīt, tagad kādā ātrumā vajadzētu pareizi elpot. Bet vienā brīdī mēs saprotam, vērot, tas nenozīmē atkal diktēt, tas nozīmē vienkārši ļaut lietām notikt. Iedomēties, jūsos visu laiku tā elpa plūst, tāpat kā sirds puks, tāpat kā visas pārējās sistēmas darbojas, arī elpa plūst. Un tas ir viens brīnišķīgs atgādinājums, draugi, ka dzīve notiek. Un tā ir milzīga dāvana, ka es drīkstu šo dzīvi vienkārši piedzīvot. Un trešais instruments, protams, ir šis te lūkšanas vārds. Austrumos to kādreiz sauc par mantru. Bet rietumos tātad lūkšanas formula, lūkšanas vārds, senā kristīgā pieredze, kas sacīja visvienkāršākais veids, kā Dievu lūkt ir. Ja tu paņem vienu vārdu vai vienu īsu frāzi, tik īsu, ka tev nav jādomā, kurā pantiņā tu paliki vai kurā rindiņā, un tu vari viņu pie sevis mierīgi atkārtot. Ar to tu paliec fokusā uz to, ka tu koncentrējies uz dievišķā klātbūtni, uz dieva klātbūtni, un no otras puses tu neesi spiests izdomāt atkal neziko, izlūkties neziko, bet tu ļaujies tam procesam. Meditācija mums māca, ka lūkšanas būtība ir nevis izmainīt Dievu, bet izmainīties mums pašiem. Tā ir tad interesanta rezonance. Jo tad, kad izmainamies mēs, izmainās arī Dievs, izmainās, respektīvi, Dievs spriedums par mums, tas, ko viņš mūsu dzīvē var vai nevar izdarīt. Un tāpēc tā ir tāda interesanta lieta, bet meditācija kā tāda ir viena no retajām lietām, kur forma ir būtība, kur nav tā, ka mēs varētu sacīt, nav būtiski, kā tu dari, kā tik tu meditēji, svarīgā ir būtība. Nē, šeit ir gandrīz otrādi, šeit ir svarīga tā forma. Ja tu vienkārši dari to, kas tev tiek sacīts, un tu vienkārši praktizē šo praksi, tad vienā brīdī tie mūsu cerētie, varbūt kaut kur tomēr, vai ne, cerētie rezultāti, viņi arī mūsu psihē, mūsu dvēselē parādās un parādīsies. Tas, ko tieši jūs saņemsiet katrs no šīs dienas, tas ir Dieva ziņā, tas ir jūsu, tas ir tāds liels noslēpums. Un tas var notikt jau pirmajā meditācijas brīdī svarīgākais un var notikt pašā pēdējā. Un vislielākos efektus, vai pareizāk sakot, nu tādu vislielāko skaidrību par ieguvumiem jūs dabūsiet tikai vēl pēc kādu laiciņu, kad jūs jau būsiet atpakaļ savā ikdienas gaitā. Bet šeit mēs koncentrējamies uz metodu. Es jums apgalvošu vēlreiz. Cilvēks, kuram izdodas mazliet pārtraukt, domāt par to, kam ir jānotiek un vai tas notiek, kurš vienkārši dara nosacītu darbu, kurš vienkārši dara to, kas viņam ir jādara, iegūst vislabākos rezultātus. Un atgādināšu šeit salīdzinājumu, ko lasam pie Jāņa Kasijāna, vienam no 4. Gadsimta baznīcas tēviem un tūkstneša tēviem. Viņš kādā vietā saka, tad, kad zemkopis grib izaudzēt labības ražu, viņš dīvainā kārtā mazāk strādā tiem graudiem, bet vairāk strādā ar zemi. Un tas ir paradoks, vai ne? Viņš tur rokās pa zemi, ja, pietošana tur mēslo zemi, ja. Nu tā, vai ne? Lai tā sēkla varētu augt. Un tieši tas pats šeit, vai ne? Dodiet apstākļus, un tas, kam jānotiek, notiks. Lūdzu, to atcerieties. Tā ir tāda grūta lieta. Bet kas paļaujas uz to kungu? To apņem žēlistību. Tas piedzīvo, ka šī žēlistība šajā dzīvē ir klātesoša.
Nu, lūk, tā kā konkrētās instruktāžas jau, kā jau teicu, jums vēl tiks būs priekšā, bet šobrīd tātad gribēju vēlreiz akcentēt to, ka mēs meditācijas laikā mācamies to, kas ir varbūt mūsdienās vislabākā definīcija garīguma. Garīgumu ļoti dažādi definē, bet viens labs veids, kā to definē, tā ir atvērtība. Garīgums nozīmē, ka tu esi atvērts. Atvērts citiem cilvēkiem, atvērts, protams, Dievam, atvērts jaunai pieredzei. Un tu mācies apzināti saprast, ka viss, kas tavā dzīvē notiek, ir kaut kas, caur ko tu veidojies un audz un pilnveidojies. Vai ne? Nu jā, šajā dienā jums būs grūti brīži, to jūs labi zinat. Tā tam ir jābūt, diemžēl. Ir lietas, kuras mēs nekādi nevaram iemācīties bez tā, ka mēs izejam cauri kaut kādam grūtumam. Un šai ziņā kristietība mums palīdz, jo mēs šodien, kā jūs zināt, esam iekšā periodā pirms lieldienām, ko mēs saucam par Kristus ciešanu laiku. Un kristieši, jā, nāca ar šo ļoti, nu, pirmā brīdī varbūt mazliet sarežģītu apgalvojumu, ka nav taisnība uzstādījumam, ka dzīves mērķis ir izvairīties no ciešanām. Dažkārt, mēģinot izvairīties no ciešanām, mēs izvairāmies arī no pašas dzīves. Bet tas lielais uzdevums ir mācīties arī tām ciešanām iziet cauri. Un par to runā viss lieldienu laiks, vai ne, ka tu izturi, tu izej cauri, tu panes, tur aizej līdz tai Golgātai, tu kādreiz nomirsti simboliskā un garīgā nozīmē, un tad no tā var kaut kas jauns un skaists veidoties. Ja? To atceraties, ka grūtais brīdis ir tieši tāds pats brīdis, kā visi pārējie, mēs turpinam vienkārši solīti pa solīti iet uz priekšu. Un tad mēs sasniedzam to rezultātu, ko Dievs mums ir paredzējis. Labi, vai ir varbūt kādi vēl jautājumi, kaut kādas vēl pārdomas, ierosmes, pirms mēs varam jau noskaņoties? Vairāk. Un vienmēr jautājums par to paļaušanos. Jā, droši. Ir vienalga ciešanas un katastrofas, un tad jau tā roba ir slānas, un tās paļauties, un rīkojies maksimāli un paļaujies maksimāli. Tur nav pretstats starp tām lietām. Respektīvi, tā doma jau nav tāda, ka es... Jā, ļoti labi, ka tu pajautāji. Nav runa par to, ka paļaujoties, mēs atsakāmies no darbības. Mēs atsakāmies nevis no darbības, bet no saviem priekšstatiem par rezultātiem. No mūsu koncepcijām par to, kā lietām ir jānotiek. Kādā veidā... Nu, teiksim, no mūsu tādām vīzijām par to, kā tieši tam ceļam ir jāresinās. Un tās ir milzīgas, tā ir liela atšķirība, un pirmā brīdī varbūt grūti notveram. Tas nozīmē, piemēram, to, ka tu dari labu, bet tu vienmēr saproti, ka ne katrs cilvēks to novērtēs, ne katrs tev atbildēs, ne vienmēr tu redzēsi tos augļus tieši tādā burtiskā veidā, bet tu paļaujies, ka tas, ko tu dari, ir pareizi. Respektīvi, tu zini, ka tas lielais process tevi nes. Jā, man bija jautājums par to, par pasaulē ielikajām katastrofām, slimībām vai tādi. Ja? Jā, pēc definīcijas lielas, šīs pilnības, šīs slimības, kas vienmēr būs, un tur ģenētiskās lietas, vai... Un? Jā, viņas ir vienkārši jautājums. Tas bija godums piezgan, un tāds, ja nav, un tāds jautājums, ne, kāpēc pēc definīcijas lielas šādas nemaliešanas lietas. Pēc definīcijas ir. Tev ir genoms, tad pēc definīcijas būs ģenētiskās sastrēmšanas vienkārši piedzimis bērns. Precīzi, nu precīzi. Pēc definīcijas pasaulē ir ielikts šīs te nelaimes, ciešanas, nenovēršanas lietas. Precīzi. Tāpēc, ka jebkas, kas ir reāls, ir ar... tādu īpašību, ka viņš ir konkrēts. Un tikai, mēs varam tikai savās ilūzijās uzbūvēt paradīzi. Nu tādu veidu paradīzi. Mēs tādu, kā tas būtu, ka būtu tāda ideālā pasaule? Un tad mēs tā varam filozofēt. Nu tur nebūtu slimības, tur vēl kaut kas nebūtu. Bet mēs nesaprotam, ka mēs vienkārši fantazējam, jo mēs nepārredzam laukumu. Jebkas, kas ir konkrēts, ir ierobežots.
Un jebkura ierobežotība pēc definīcijas var kļūt un jau pat pa sevi ir problēma. Jo beigu beigās, pat ja es esmu perfekti vesels, kāpēc es esmu 1,77 m, nevis 2,20 m? Kāpēc es esmu mācītājs, nevis brīnišķīgais violinieks vai muziķis vai boksers? Nu, kāpēc? Un tad vienā brīdī tu saproti, jebkas, kas ir konkrēts. Te ir tā moments, vai ne? Bezgalīgais, vienīgais, kas ir perfekts, ir Dievs. Respektīvi, tas potenciāls. Tas milzīgais okeāns. Bet tiklīdz viņš rada kaut ko konkrētu, tas momentā nozīmē, ka mēs varam savā starpā sadurties, lūk, jūs katastrofas pieminētās. Tas nozīmē, ka mums ir ēna, jebkurai reālai lietai, nu daudz maz necaurspīdīgai, ir ēna, piemēram. Tas nozīmē, ka, piemēram, teiksim, man ir jāēd, vai ne, vēl šis tas jādara, rezultātā es kaut kā tajā pasaulē funkcionēju. Un ja tu tā sāc skatīties, jebkas, kas ir reāls, no vienas skatu punkta ir problemātisks. No otras skatu punkta alternatīva ir nebūt. Pastāvēt vienkārši kā fikcijai, kā idejai. Un tāpēc tas, ko kristieši vienmēr ir sacījuši, ka Dievs radīdams šo pasauli ir izpaudis savu labumu vienkārši vienā ļoti neparastā veidā. Viņš ir konkrētu pasauli radījis. Šī konkrētā pasaule ir bezgalīgi savādāka nekā viņš pats, bet tai pašā laikā tas ir viņa darbs. Un tā paļāvība ir uz to, ka mums ir nepārtraukta iespēja. Nu, tā nav paļāvība, bet tas ir secinājums. Tas ir nepārtraukta iespēja šo pasauli, konkrēto pasauli, konkrēti darīt labāku. Piemēram, ja tu redzi, ka kāds ir slims, tu viņam palīdzi. Ja tu zini, ka ir kāda slimība, tu mēģini noskaidrot viņas cēloņus, tu mēģini saprast, vai kaut ko var ar to darīt. Bet tā ir vienmēr konkrētība. Bet kamēr mēs filozofējam par to, ka pasaule varētu būt perfekta, mēs runājam par nēsošu pasauli vai tikai prātā pastāvošu pasauli, jo tikai prātā var pastāvēt pretrunas. Tikai mūsu intelektā ir iespējama pretrunīga situācija. Realitāte vienmēr ir konkrētība, konkrēta lieta. Ja? Tātad starpība starp esence un eksistenci ir visu ciešanu avots. Un tai pašā laikā tas ir tas moments, ka tu saproti tā, ja būt konkrētam cilvēkam ir liels mīnus, bet no otras puses būt konkrētam cilvēkam, tā ir arī absolūta privilēģija. Tā ir absolūta privilēģija. Saprotat, neskatoties uz to visu problemātisko, tā ir absolūta prātam neaptverama dāvana, ka mēs vispār varam būt. Jā. Un tāpēc meditācija un šis te garīgais ceļš mums māca šo līdzsvarojumu. Vai kaut kādi jautājumi vēl pie procesa? Jeb tas liekas, tev daudziem viņš ir labi pazīstams, bet nu, varbūt ir vēl kaut kas, ko gribas pajautāt, gribas noskaidrot. Pašā noslēgumā kontemplācijas diena ir nevis diena, kurā ir diezgan daudz meditācijas. Tur vairāki posmi. Bet kontemplācijas diena ir meditācija visas dienas garumā. Es to arī aicinu jūs saprast. Kopš šī brīža mēģiniet ieslēgties tajā režīmā, ka jūs esat pilnībā šeit klātesoši, gribat apstāties tādā savā domas krējienā un vienlaikus piedalīties pie esības, te, kur jūs esat, visas dienas garumā. Būs brīži, kad jūs sēdēsiet, būs brīži, kad jūs pastaigāsiet apkārt, būs brīži, kad jūs varbūt uzēdīsiet kaut ko, būs brīži, kad mēs kaut ko klausamies, būs brīži, kad mēs būsim kopā dievkalpojumā. Tie visi ir meditācijas veidi. Meditācija ir attieksme par dzīvi. Meditācija nozīmē vienmēr sajust Dievu klātbūtni. Brīžiem es apsēžos, lai es īpaši skaidri to sajustu. Brīžiem es staigāju apkārt, lai to sajustu. Un tad visa šī diena kļūst par tādu vienotu veselumu. Lūdzu, respektējiet to, mēģiniet tiešām nesarunāties, mēģiniet viens otram netraucēt nekādā formātā un veidā. Un vēl mēģiniet saprast vēl vienu lietu. Meditācijai klusums
ir ļoti centrāla lieta, bet nevis ārējais, bet iekšējais. Mēs iespēju robežās daram tā, ka tā telpa, kurā mēs meditējam, ir arī ārēji klusa. Bet atceraties no manis to, ka dzīvajā dabā nav totāla klusuma. Un arī šajā draudzes centrā un pilsētas vidū tas nav iespējams. Bet klusums ir tad, kad mēs dzirdam. Klusums ir nevis tad, kad nav skaņa, bet kad mēs viņus dzirdam. Un jūs dzirdēsiet skaņas, un tās jūs varbūt bišķi var sākt kaitināt. Un ja viņas jūs kaitina, tad jūs uzreiz pamostaties, un jūs saprotat, bāc, es nedaru pareizi. Es esmu uztaisījis savu meditāciju par relaksācijas brīdi. Es esmu iedomājies, ka mans mērķis uzlikt austiņas, kurās skan skaista mūzika, un tur kaut kur peldēt. Bet mans uzdevums nav tas. Es gribu šeit pamanīt visu, kas ir. Es gribu būt šeit, es gribu būt modrs. Un modrībai neviena skaņa netraucē. Modrībai neviena skaņa netraucē. Tāpēc tas klusums ir tāds, ka mēs mēģinām viens otru nebakstīt, mēs mēģinām viens otram netraucēt to iekšējo procesu. Bet tajā pašā laikā attiecībā uz visām skaņām mēs saprotam to, ka viss, kas man apkārt notiek, to es pamanu un to es aplēžu. Un es mācos kā reizi būt vērīgs, uzmanīgs, netiesājošs, nekritisks tajā mirklī un tajā vietā, kurā es esmu.